Pro-kremliski noskaņotu Igaunijas iedzīvotāju vidū pēdējās dienās izplatījusies akcija uz savām automašīnām līmēt uzlīmes ar uzrakstiem, kas krievu valodā vēsta Esmu krievs, esmu krieviete, spēks ir patiesībā vai arī attēlo simbolisko krievu lāci. Igaunijas policija šādos gadījumos piemērojas sodus un likusi uzlīmes noplēst. Līdzīgi apzīmētas automašīnas sociālo tīklu lietotāji pamanīšu arī Latvijā. Uzmanību tam pievērsis arī Valsts drošības dienests. Valsts drošības dienests ir fiksējis atsevišķus gadījumus, kad uz transportlīdzekļiem izvietotas uzlīmes ar potenciāli provokatīviem lozungiem, kas neveicina dažādu tautību iedzīvotāju mierīgu līdzpastāvēšanu Latvijas sabiedrībā. Vienlaikus Valsts drošības dienesta rīcībā esošā informācija pat labam neliecina par Latvijā mērtiecīgu organizētu akciju. Valsts policija uzsver, kaut arī šajos uzrakstos netiek tiešā veidā slavināts Krievijas iebrukums Ukrainā, tie var būt uzskatāmi par netiešu militārās agresijas atbalstīšanu un slavināšanu. Tādēļ mūsu policija sola rīkoties tikpat izlēmīgi kā igauņu kolēģi. Pagaidām gan nevienu šādi aplīmētu auto Latvijas policija nav noķērusi, tikai pamanījusi attēlus soctīklos, kas neļauj identificēt auto īpašnieku. Mēs vakar arī lūdzām sniegt informāciju personai, kas ievietojusi šo konkrēto bildi, arī atsūtīt bildes orģinālu ar neizklātiem valsts numurzīmēm, taču šobrīd manā rīcībā nav informācijas, ka tas būtu izdarīts. Vienlaikus policija aicina iedzīvotājus, kuriem šīs uzlīmes nepatīk, atturēties no mēģinājumiem pašiem tās plēst nost vai bojāt šādi aplīmētos transportlīdzekļus un pārmācīt to vadītāju savām rokām. Jo iespējams tieši šādu reakciju provokātori mēģina panākt, lai vēlāk to izmantotu tālākā propagandā. Atstājiet lūdzu to policijas ziņā, ziņojiet par šādiem pārkāpumiem, mēs reaģēsim. Par militārās agresijas un kara noziegumu slavinošu simbolu izmantošanu publiskajā telpā fiziskai personai draud naudas sots līdz 350 eiro. Ja persona nepakļaujas policijas prasībai uzrakstu noņemt, tad sots var sasniegt arī 700 eiro. Ģirds Zvirbulis, Latvijas televīzija.